Ir pagājuši te jau 2 mēneši, kopš Daugavpils universitāte, Liepājas universitāte un Latvijas lauksaimniecības universitāte parakstījušas sadarbības memorandu. Iniciatīva par ciešāku sadarbību nāca no Liepājas pašvaldības un Liepājas universitātes puses, kad kļuva zināms, ka augstskolu reformas rezultātā universitātes status būs tikai tām augstākās izglītības iestādēm, kurās ir vismaz 4000 studentu. Neviena no minētajām universitātēm šo kritēriju neizpilda. Šajā idejā, es domāju, ka ir interesētas visas 3 universitātes. Jūs jau zināt tos kvantitatīvos noteikumus, kas, protams, uzreiz negarantē kvalitāti. Bet studentu skaits pirmajā brīdī vietas, varbūt tiešām pamudinošais moments, lai mēs paskatītos, ko mēs vēl labāk varam darīt kopā. Līdz šim šāda veida sadarbības memoranda parakstīšana starp augstākās izglītības iestādēm Latvijā nav notikusi, kā atzīst reģionālo universitāšu pārstāvi, līdz ar to lielākais izaicinājums šobrīd ir līdz galam nesakārtotā likumdošana. Tas, pie kā mēs šobrīd strādājam, ir, ka mums jāizstrādā konsorcijas koncepcijas projekts. Esam aizsūtījuši izglītības zinātnes ministrijai to iespējamo tekstu par to, ko tas konsorcijas varētu nozīmēt, bet mēs turpinām vēl strādāt pie šīs definīcijas un pie tās, kā tam konsorcijam vajadzētu darboties. Tālinātās studijas būtu viena no izejām, kā mēs varam kaut ko veidot kopīgi. Taču, ja mēs atkal skatāmies normas, nekur jau īsti nav līdz galam definēts, kas ir attālināto studiju procesu no sākuma līdz beigām. Ārpus ārkārtas situācija, sagaidīsim, kad šādas normas parādīsies, iestrādāsim tās savos normatīvajos dokumentos, aprobēsim, pilotēsim. Tomēr pēc vairākām tikšanās reizēm universitāšu pārstāvjiem jau izdevies vienoties par kopīgiem mērķiem studentu, īpaši ārvalstu piesaistē, studiju un zinātnes jomas attīstībā, kā arī rast risinājumus pieejamo resursu koplietošanā. Esam identificējuši, kāda mums ir infrastruktūra, lai varētu to tā kā kopumā izmantot. Katra universitāte tā kā ir nodefinējusi tās jomas, kur viņa pati varbūt nav tik spēcīga, un meklē tajos otros divos partneros varbūt to, kur šī joma ir spēcīgāka. Esam vienojušies par to, ka mums būtu kopā jāizmanto šī iespēja veidot kopīgās studiju programmas, lai tās būtu starpdisciplināras un lai veidojot šīs programmas, mēs izmantotu katras universitātes spēcīgākās puses, gan personāla ziņā, gan materiālu tehniskās bāzes ziņā. Tāpat jau gaidāmā studiju gada pavasara semestrī Daugavpils universitāte, Liepājas universitāte un Latvijas lauksaimniecības universitāte savā starpā apmainīsies ar C bloka jeb brīvās izvēles studiju kursiem. Tā rezultātā vienas universitātes studenti varēs apgūt arī citu konsorcijā iekļautu universitāšu studiju kursus.